no valstīs, kur kredīta informācijas biroja nav, no, tur ir tā mežonīga rietuma. Teici, var apskatīties, jums ir jāsniedz informācija, no kuru var apskatīties? Tas nav tā, ka latvieši pēkšņi ir ļaunprātīgāk nemaksātāji nekā mūsu kaimiņi. Noteikti, ka kredīta informācijas birojas varētu būt taču noderīgs arī uzņēmumu, biznesa to biznesa attiecībās. Visu naudu, ko tu saņems no bankas, tu uzreiz atdosi vai no darbiniekiem, vai piegādātājiem, vai īpaši. Nu, varbūt otrādā kārtībā. Jā, drīzāk otrādāk. Jā. Labdien no biznesa centra Verde, Vorklāna talpā. Mans vārds ir Edgars Pastars, Finanšu nodarbības asociācijas padomnieks. Un šodien Finanšu dialogu kārta epizode īsumā par būtiskāko, par naudu un apnaudu. Šīs dienas tēma ir kredita vēsture, kas tā ir un kā tā var ietekmēt mūsu dzīves lēmumus, lai ka vispār mūsu dzīve. Un šodien epizodes viesis ir Jānis Timermanis. Sveiks, Jāni, kredīta informācijas biroja, valdes priekšsētājs. Paldies, Edgar, ka uzaicināji. Jā, mēs daudz, kur arī varbūt, amerikāņu filmās skatāmies, saka, man tur slikti kredīta vēsture, nevaru paņemt kredītu. Un vai Latvija arī ir kredīta vēsture, kaut kāds centralizēts birojs, kurā tas viss atrodas, un kas ietekmē to, ko cilvēki var vai nevar darīt? Nu, kā vispār ir kredīta vēsture Latvijā? Nu, kredīta vēsture ir, kā to saka, pats nosaukums, tā ir viss jūsu kredītu saraksts, gan esošo kredītu, gan vēsturisko kredītu. Tajā bez kredītiem parādās, ja jums tādi ir arī komunālie parādi, parādi telekomunikāciju pakalpojumu sniedzējiem, ja kāds kreditors ir jūsu parādas pārdevis kādam citam kreditoram vai parādu piedzinējiem, tad parādās arī šī informācija. No oficiālajiem reģistriem kredītu vēsturē parādās nodokļu parādi, jūs esat saimnieciskās darbības veicējs, maksāt nespējas procesi, kas reģistrējās uzņēmuma reģistrā, dažādi liegumi, ieņemt amatus, kas tāpat reģistrējās uzņēmuma reģistrā. Tas viss parādās jūsu kredīta vēsturē. Tad sanāk, ka kredīta informācijas birojas tā kā apkopošos datus tā kā savalkot vienā, vai ne? Ja tā var teikt, nu, gan no kredītiesstādēm, gan no citiem kredītdevējiem, gan no citiem datu avotiem. Aha. Un principā tas, kas lemj par to, vai cilvēkam kādu darījumu slēgt, vai ne, viņš tā kā izlasa, kas tad, nu, tādu kā dosijē pa personu, vai ne? Nu, kredīta birojs ir tikai bibliotekārs. Viņš šo informāciju savāc, bet lēmējs ir kredītdevējs. Tātad šī informācija tiek vākta vienam mērķim, kredītspējas vērtēšana. Tātad tas ir diezgan liels mērķi ierobežojums, jo šo informāciju, protams, varētu izmantot daudz dažādiem mērķiem, bet ir svarīgi, šī informācija ir paredzēta tikai kredītspējas vērtēšanai. Šī informācija glabājas kredīta informācijas birojā, lai kredītdevēji vai citi pakalpojumu sniedzēji, kas uzņemās līguma saistības un grib novērtēt risku, lai viņš šo risku varētu novērtēt, ieskatoties jūsu kredīta vēsturē. Pēc raugamies no uzņēmuma, kas sniedz pakalpojumus citām fiziskām personām, nu šī informācija dod tā, ka nu, cik daudz, kāda riska cena, vai ne? Un vai šo risku vispār grib uzņemties atkarībā no manām biznesa stratēģijām? Nu, riska cena, tas jau ir gala rezultāts, jo informācijas bieži vien ir daudz. Mums ir vairāki simti privāta persona, kuriem kredīta vēsturē ir vairāki simti kredīta. Okay. Jā, lai šo informāciju izvērtētu, ir nepieciešams ieguldīt diezgan daudz laika. Riska cena, tas jau ir gala rezultāts. Gala rezultāts, kas tiek izteikts tur vienā ciparā par kādu procentu, kādu summu es esmu gatavs jums piedāvāt. Ja tas sanāk, principā, nu, kredīta vēsture veido gan kredīti, kas ir atdoti, gan tie, kas nav atdoti, un tie, arī, kas tiek maksāti pēc būtības. Jeb kas, vai ne, gan kaut kas labs, gan kaut kas slikts. Tie ir dažādi informācijas grozi. Atkal tā ir kredīta informācijas biroja funkcija. Mēs savācam informāciju par kredītiem. Šī informācija tiek sasortēta. Tā tad ir kredīta saistības vienā grozā, kredīta saistība kavējuma. Otrā grozā komunālie parādi,
pie kavējumiem, nodokļu parādi, pie kavējumiem. Tātad šie tad divi grozi, viena veido jūs pozitīvo kredītu vēsturi, tas ir kā ar vadītāju tiesībām. Nu, ja kāds tev grib dot automašīnu braukt, jā, pirmais jautājums, vai tev ir tiesības, otrais jautājums, vai tu proti braukt. Jā, cik tev ir soda punkti, vai ne? Jā, cik tev ir soda punkti, jā, cik ilgi tu esi braucis, jā, vai tev ir kādas avārijas. Uz to norāda šī pozitīvā kredīta vēstura, kurā ir redzams, ka cilvēks ir uzņēmies saistības, ir viņas veiksmīgi kārtojas, tad viņš prot braukt. Bet kredītinformācijas birojas nav taču tikai par to, ka nu, nav tikai par divām lietām, kā es teicu, ka tur ir tikai bankas, vai ne? Un komunālai tur noteikti ir vēl kaut kas cits, tie varbūt dažādi pakalpojumi sniedzēji, vai ne? Jā. Jā, te ir no, finanšu saistības privāta persona uzņemās ne tikai pret bankām. Viņi uzņemās viņas arī pret nebanku kreditētājiem, arī maksājot savus komunālos rēķinus, jo jūs nemaksājat ar priekšapmaksu, bet jūs maksājat ar pēcapmaksu, tāpat arī jūs telekomunikāciju pakalpojumiem, televīzijas pakalpojumiem. Nu, gandrīz visu šai dzīvē jūs nenorēķinaties uz priekšu. Visur, kur ir risks, ka es varu kaut ko nesamaksāt, principā jā. Šis uzņēmums varētu būt jūsu dalībnieks. Jā. Dažiem tas ir obligāti, dažiem tas ir brīvprātīgi. Vai ne, ja tieši tā vienkāršot sakot? Tieši tā. Un dažkārt personas saka, bet es jau neesmu devis nekādu piekrišanu šo datu apstrādē, viņi jau nedrīkst to darīt. Kā tur ir, nu tā, neiejot ļoti lielā datu regulas piemērošanas problemātika, jo tas noteikti iemidzinās mūsu klausītājs un skatītājs, bet tas noteikti ir nepareizs priekšats, vai tomēr tur ir kaut kāda daļa patiesības? Nē, tur ar piekrišanu ir maz sakarme, ir šajā gadījumā, kā datu apstrādes pamats darbojās normatīvie akti. Normatīvie akti kredītvēstures jomā galvenais ir likums par kredītinformācijas birojiem, kas tad arī regulē visu, ko mēs daram, kā mēs vācam informāciju, kā mēs viņu apstrādājam, dzēšam, kam mēs viņu dodam, nedodam, ko drīkst darīt personā, tad kāda ir mūsu pienākuma pret personu, mums viņai ir jāsniedz visa informācija, kas ir mūsu datubāzē, jādara tas bez maksas. Viņi var iebilst, vai ne? Viņi var apstrīdēt, mums tas ir jāfiksē, tā skaitā kredīt vēsturē. Tas viss ir normatīvi regulēts. Es nepiekrītu un taisīšu parādu, un neviens par to neuzinās, vai ne? Tāda opcija, ko tie klausītāji nav. Tāda opcija pastāvēja pirms trakajiem 2000. Jā, bet laikam kreditēšana tas palīdz jaukt, vai ne? Bet ja tu gribi būt atbildīgs kreditētājs, tad tomēr jāzina visa informācija. Nē, nu valstīs, kur šāda sistēma, mēs esam daļa no ekonomiskās sistēmas, kredīta informācijas biroja mērķis ir radīt uzticību starp tiem, kas vēlas aizņemties un tiem, kas vēlas aizdot. No valstīs, kur kredīta informācijas biroja nav, no, tur ir tā mežonīgie rietumi, jā, kurš ir lielāks aktieris, jā, tas vairāk arī izzvejo, bet tad ir riska cena būt lielāka līdz bet, ar to arī. Bet arī tas neusticības grāds ir daudz, daudz lielāks, un no tā ieguvēja beigu galā ir ļoti niecīga daļa no iedzīvotājiem, ja, kas ir ļoti labi aktieri, kas prot labi izlikties vai labi melot. Ja, kredītinformācijas birā ir tādēļ, lai radītu uzticību, un lai jebkurš varētu pierādīt, kad viņš prot rīkoties ar finansēm, ka viņš ir labs maksātājs, ka viņam var uzticēties. Tu minēji to cilvēku, kuriem ir simtiem kredītu un garas dokumenti, kas ir jāanalizē. Tad, pirms mēs sevi pie tā pamatjautājuma, tāds blakus jautājums, tas tā kā ir daudz tādu vispār? Nē, tāda ir pāris simti, tas ir izņēmums. Nu, ja mēs runājam vispār par cilvēkiem, kuriem ir kredīts saistības. Šeit jebkurš cipars, ko es šodien nosaukšu, būtu jāvērtē kritiski, jo tas ir kā ar vidējo temperatūru slimnīcā. Jā, veselos, kas ir slimnīcas personāls, tas padarīs par slimiem, jā, un slimos tas padarīs par veselākiem, nekā viņi patiesībā ir. Tā, kā, nu, tā ir arī jebkuriem vidējiem.
Un, nu, ja mēs skatāmies kopā uz cilvēku skaitu Latvijā, mums ir 1,8 miljonu iedzīvotāji, kredīta saistības ir 700 tūkstošiem. Plus mīnus tas cipars, viņš svārstās tur pa pāris tūkstošiem uz augšu, uz leju pa gadiem, bet viņš ir pārsvarā nemainīgs, tas ir ap 700 tūkstošiem. Un, nu, tad cilvēku skaits, kas, kam ir šie te vairāki simti kredīti, ir pāris simti, nu, tas tā ir procentu daļa no kopējā. Un parādnieki, cik ir no šiem 700 tūkstošiem? Nu, parādnieku, svarīgi atkal definīcija, kas ir parādnieks, jā, vai ja tu esi parādā par stāviet, vai tu esi parādnieks vai neesi parādnieks, nu, lai nošķirtu šādas te triviālus, nu, neparādniekus no, no tiešām nopietniem, tad mēs kā parādnieku definējam cilvēku, kas parādā vismaz 150 eiro, tātad, nu, Latvijai joprojām pieklājīga summa, un viņš šos parādus nemaksā vairāk pa 60 dienām. Tātad viņam ir izteikts brīdinājums, viņam ir bijis laika padomāt, un viņš ir pieņēmis apzināt lēmumu šos parādus nekārtot. Nu, tad šādu cilvēku ar 150 eiro vai vairāk parādiem, kas ilgāk par 2 mēnešiem kavē, mums ir 160 tūkstoši gandrīz. Daudz? Tas ir 20% no kopējā, bet no atkal, ja mēs skatāmies... Bet ne tikai bankām, tas ir visdažādākajā spektrā, vai tas ne? Ir, tas ir, jā, tas ir parādnieki, kas nemakšā šos, tas ir, jūs 150 eiro, tikpat labi varat arī telekomunikāciju uzņēmumam nemaksāt, un tad jūs arī... Tad tas parāds tomēr ir brālis, sanāk, ne? Nē, mēs neesam, ne, atkal Eiropas vidē, ja mēs esam vai no kopā ar Eiropu, vai arī zem tās. Ok, tas tik atbilst tikai tādam saprātīgam rādītājam. Tas nav tā, ka latvieši pēkšņi ir ļaunprātīgāk nemaksātāji nekā mūsu kaimiņi vai cilvēki, kas dzīvo Eiropā. Nē, tas ir 20% no aktīvajiem, ekonomiski aktīviem iedzīvotājiem. Tas ir drošs vidējais vai pat mazāk. Ok, paldies, labi, tas vērtīgi saprast. Atgriežoties pie tā jautājuma, pamata jautājuma, tam, vai kaut kā, piemēram, ja es būtu uzņēmums, un man ir daudz fiziskās personas klienti, man tiešām būtu svarīgi, ka es zinu par viņiem viņu kredītvēsturi, bet man baigi negribās terēt resursus, lasīt tās visas lapas ar viņu kredītiem, interpretēt, kas tur ir rakstīts, un tas tomēr prasa laiku, darba spēku vai ne. Neviedot kaut kādus savus reitingus, vai ir kaut kāds centralizēts kredīta reitings. Tas ir tas, ko es arī sākumā minēju, ka tur, ka mēs zinām, ka mans kredīta reitings ir slikts, es nevaru šo atļauties. Mums Latvijā arī ir personai kredīta reitings, kaut, nu, nevis tāds individuāls katrā pie katra uzņēmuma, bet kaut kur arī centralizēti pieejams. Varbūt es gribu ļoti automatizēts lēmumus man kā uzņēmumam pret saviem klientiem, un baigi negribās tos darbiniekus ņemt darbā, kas to visu analizē. Man labas atbildes šeit nav, nu, kredīta reitingi ir ļoti daudz un dažādi, un katrai bankai ir savu kredīta reitingu, pie tam katram finanšu produktam var būt savu kredīta reitingu, jo kas tad ir kredīta reitings? Kredīta reitings ir vienā ciparā izteikta varbūtība, ka tu nespēsi tik galā ar savām kredīta saistībām. Kāda ir varbūtība? Ka tu ar esošajām kredīta saistībām, nu, un ja tu vēlies uzņemties vēl jaunas, ka tu ar viņām nespēs tikt galā. Tas ir kredīta reitings, un kredīta reitingi hipotekārajiem kredītiem var būt vieni, patēriņa kredītiem var būt citi, bet tas, ko dara kredīta biroja, mēs esam viena no retajām organizācijām, kas arī rēķina kredīta reitingu, bet šis kredīta reitings ir pieejams pašam patērētājam. Jā. Un patērētājs var iet un kopā ar savu kredītvēsturi apskatīties savu kredīta reitingu, un tas dod indikāciju, kā uz viņu skatās tātad potenciālie vai esošie pakalpojumu sniedzēji. Tātad, ja man kredīta reitings ir labs, tātad es esmu labs klients. Es spēju tikt galā ar savām finanšu saistībām, es varu uzņemties arī jaunas. Jā. Ja man kredīta reitings ir slikts, tad man nav jābūt pārsteigtam, ka
aizejot pēc jauna auto līzinga, man atteiks. Man nāksies meklēt vai nu citus risinājumus vai dārgākus risinājumus. Bet kreditētājs arī kaut kā var ieraudzīt viņu, ja viņš vēlas. Jā. Tas nozīmē, ka, piemēram, kaut kādu preču izsniegšanai, tur, piemēram, es kādā lielveikalā pārku, tur dīvānu vai leduskapu uz nomaksu, man grib saprast uzreiz 10 sekundžu laikā, vai es varu vai nē. Nu, ne es, bet kredītdevējs, vai ne? Un tas varētu būt noderīgs šādiem ātriem lēmumiem, kur tev nav vajadzīgi ilgāk izvērtēt, ja grib ilgāk, tad ir noteikti cits process, kur... Tieši tā. Teici, var apskatīties, jums ir jāsniedz informācija, varbūt, no kur var apskatīties? Nu, saskaņā... Un kas jāskatās? Jā, mums atkal normatīvi akti. Mums šeit Latvija ir priekšā visai Eiropai. Mums pasaka, ka mums ir jāsniedz informācija ne tikai pa pastu, ne tikai klātienē, bet arī tiešsaistē un bez maksas. Un tādēļ ir izveidota platforma ar nosaukumu Mana kredītvēsture LV, kur var pireģistrēties ar šiem te bankas autentifikācijas līdzekļiem un ieiet ieraudzīt savu kredītvēsturi. Tas ir bijušie kredīti un aktīvie? Iespējams, ka jūs kādu nezināt, varbūt esi tā aizmirsuši, vai ne? Visa informācija, kas ir mūsu visība. Un reitings varētu būt, viņš tam, ka visticamāk ir papildu pakalpojums, kas pieņem, vai ne? Reitings ir papildu pakalpojums, jo mēs kā privāts uzņēmums, mēs netiekam finansēt no nodokļu maksātāju līdzekļiem. Jā, nu kaut kā mums tā nauda ir jāpelnt. Mēs viņu tādēļ... informācijas sniegšana kredītbirojiem ir bez maksas, bet informācijas ņemšana no kredītbirojiem pašiem tātad kredītsniedzējiem ir par maksu. Personām, lai paņemtu visus savus datus, ir pa brīvu. Nu, ja viņi grib pievienotos vērtības pakalpojumus, tātad ieraudzīt mūsu rēķināto kredītreitingu vai pieteikties monitoringam, kas arī ir svarīgs pakalpojums, piemēram, tur identitātes sādzības novēršanai vai vienkārši, ja persona grib zināt, ka viņas kredīta reitings ir mainījies, viņa saņem paziņojumu, to visu var izdarīt. Tas monitorings būtu tā, ja kāds pēkšņi man, piemēram, personai apzog dzīvokli, paņem pasi vai kaut kādā veidā tiek pie konta pakalpojumu, pēkšņi paņem kredītu, principā persona varētu pat uzzināt tādā ziņā. Monitorings viņš jau tiek sūtīts tanī brīdī, kad tiek pieprasīti dati, kad kreditors vēl pirms izsniegt kredītus. Viņš pieprasa personas kredītvēsturi pie mums. Tātad persona jau saņem paziņojumu vēl pirms kredīta izsniegšanas. Un tad, ja viņš šo paziņojumu ir palaidus garām, tad pēc tam, ka kredīts ir izsniegts, viņš saņem vēl vienu paziņojumu, kad viņai ir jauns kredīts. Un ja viņi arī šo ir palaidus garām un šis kredīts netiek maksāts, tad persona saņem trešo paziņojumu, ka viņi ne tikai viņai ir kredīts, bet arī ir kavējums. Principā tāds ieteikums klausītiem skatītājiem ir tādi, gan esat gan zemes grāmatā pierakstījuši uz savu nekustamību īpašu monitoringu, ja kāds gribēs kaut ko tur izdarīt, tāpat arī mana kredītvēsture LV, ja gadījumā kāds mēģinās izmantot jūsu datus, un man šeit arī uzņēma reģistrā, ja ir aktivizēta e-adrese, un jūs pēkšņi kļūsiet par kādu uzņēmumu patieso labumu guvēju, nu, kāds jūs izmantošu jūs datus, tad jūs arī par to saņemsiet paziņojumu. Tāpēc ir vairākas lietas, kā savi pasargāt ar šiem paziņojumiem. Šis bija viens no tiem trešajiem, kas papildus valsts reģistros pieejamiem. Minēja, ka vai saņem paziņojumi, ka kāds aplūko, vai tas, ka kāds, kāpēc vispār kādam būtu man jāaplūko man kredītvēsturi no kredītdevējiem, ko viņi grib no viņas. Es negribu nekādu kredītu ņemt, ja mēs nerunājam par kredītu ņemšanu, bet kāds man tur skatās. Ko tas nozīmē? Vai varētu nozīmēt teorētiski? Tātad šie te paziņojumi, viņi tiek izsūtīti brīdī, kad kredītdevējs ir norādījis, ka viņš ņem kredītvēsturi, lai izvērtētu kredītspēju. Šī brīdī tiek ģenerēts paziņojums tāpat kredītdevēji. Viņi var ņemt jūsu kredītvēsturi arī, lai novērtētu, ir pagājis kaut kāds laiks. Tas darījuma laikā, ja pēc būtības. Jā, darījuma laikā ir pagājis laiks, vai jūs joprojām spējat šo kredītu atmaksāt. Ir kredītdevēji, kuriem to liek darīt normatīvie akti. Tātad, ja bankām, piemēram, viņām ir jāveido uzkrājumi, tad bankas
ņemot šos te datus, lai novērtētu risku, tā tad esošā kredītportfeļa risku, tad viņiem ir otrs tad, datu ņemšanas mērķis, kas ir kredīta riska pārvaldība. Tātad, jebkura persona, kas paņem savu kredītu, tad vēsturi viņi redz. Tātad šie te ir ņēmuši kredītspējas vērtēšanai, un nekur šis te, kas ir mans esošais kredītdevējs, ja, viņš ņēms kredīta riska pārvaldībai. Tas varbūt ir kā... Labi vai slikti, ka mani skatās daudzi kredītdevēji, piemēram, ja es, teiksim, vai tas reitinga atspoguļosies ar pozitīvu vai negatīvu zīmi, ka es regulāri staigāju pa dažādiem kredītdevējiem un mēģinu pieteikties kredītiem, ļoti iespējams pat nesekmīgi, varbūt sekmīgi, bet tas tā kā, ko liecina par manu uzvedību? Viņa tāda ir saprātīga vai pārāk viegla? Nē, nu sāksim ar to, ka... Atbildes jautājumi, kā vieglāk ir pārvaldīt savus finanses, ja tev ir viens kredītdevējs vai pieci. Ja, un tas, ko mēs redzam no savā statistikā, ja cilvēkam ir viens kredītdevējs, viņam varbūt ir pieci kredīti no viena kredītdevēja, bet viņam ir viens kredītdevējs. Un ir cits cilvēks, kam ir tāda paša pieci kredīti, bet no pieciem dažādiem kredītdevējiem. Tad... maksājuma kavējuma iestāšanās varbūtība starp šiem diviem atšķirās 5 reizes. Okay. Jā, nu, tā ir arī atbilde uz tavu jautājumu. Tātad ja būtu ieteicams vispirms, ja jums ir vajadzīgs jauns vēlaties kaut ko iegādāties, būtu vēlams vispirms griezties pie savu esošā kredītdevēju, Jā, un tad iet pie nākamā. Bet, teiksim, apstaigāt 20 kredītdevējus un beigās jums ir 20 kredīti no 20 dažādiem kredītdevējiem. To jūs gan nebūtu ieteicams darīt, jo nu, statistika rāda, ka šajā gadījumā kādam nesamaksāt jā, ir daudz, daudz lielāk varbūtība. Jā, labāk ir ārstēties pie viena ārsta, un ja katrs izrakta 100 gramus balzā, nu viss pie 20 ārstiem, jo tā jau vairs nebūs ārstēšanās, vai ne? Tā jau būs liela dzeršana. Runājot par negatīvo kredīta vēsturi, tad principā, kā, nu, kā jau minēju, viscimāk viņi veido parādi, varbūt kaut kāda pārāk liela jaunu kredītu pieprasīšana arī pie jaunajiem kredītdevējiem varāk tādā statistikas līmenī, vai ne, reitinga līmenī, bet tīri klasisko negatīvo kredītu vēsturi ir kavējumi, vai ne? Jā. Ir varbūt kaut kāda metode, kā cilvēkam, kurš tā kā sevišķi, nu, kurš nav tāds ļaunprātīgs kavētājs, nu, ko varbūt viņam nedarīt, lai nesabojātu savu kredītu vēsturi? Nē, nu, tas mazas recepte, vai kāda viena recepte vismaz, vai labi maksāt laikā, vai nevis? Nē, nu, ja kredīts ir ja ir gadījies kavēt, jā, tad, protams, ir ietu šim parādam piekrīt, tad viņi pēc iespējas ātrāk nomaksāt. Ja tu viņam nepiekrīt, tad ir jāgriežās pie mums, vai... pie mums un pie kredītdevēja, mēs to reģistrējam kredītvēsturē, kad tad par šo te konkrēto kavējumu ir izteikts iebildums. Un šī te atzīme saglabājās tik ilgi, ka vai mēs no pašas personas vai no kredītdevēja nesaņemam informāciju, kad šis strīds ir noregulēts. Un tā tad vai nu kredītdevējs labo informāciju, vai arī viņš pasaka, ka viss ir kārtībā, un tad mēs šo te iebildumu aizvaram ciet. Ja mēs, bet, jā. Nu, un tad runājot tālāk, tad pēc iespējas ātrāk kārtot savas saistības laikā, ja ir gadījies kavēt, tad šīs te saistības nokārtot. Jo pēc saistību nokārtošanas šis te ieraksts saglabāsies kredīta vēsturē 5 gadus. Tad par to, ka ir bijis kavējums, ilgāks par 60 dienām. Un pēc 5 gadiem, tikai pēc 5 gadiem viņš tiks dzēsts. Tad, zinām, arā tas šis te noilguma elements ir tā, ka nu kaut kādi pagātnes grēki, ja tā var teikt, viņiem ir kaut kāds zināms noilgums. Ja tu esi kļūdījies dzīvē, aizmirs pirms samaksāt ilgstoši, vai tad tomēr ir šis laiks, kad tomēr to neņem vērā vairāk? Nu šeit atkal vislabāk ir uz piemēru
uz piemēru apskatīt, mums ir divi kredītņēmēji. Abiem diviem dotajā brīdī nav nekādu kavējumu. Abi divi grib paņemt līzingā automašīnu. Tātad viņiem ir pozitīva kredītvēstura patreiz, tātad nav uz doto brīdi nekādu kavējumu. Bet, ja mēs paskatāmies vienam no viņiem arī vēsturē, nav bijuši nekādu kavējumu. Otram ir bijuši kavējumi tur ik pēc 3-6 mēnešiem. Tātad ir gadījusies kaut kāda ķibele un nav varējis nokārtot saistības laikā. Nu, tad kurš no šiem diviem ir lielāks risks kredītdevējiem? Un tas atspoguļojās arī kredītreitingā. Jā. Un kredītdevējiem ar to jārēķinās, kad ja viņš šim te iedos, kurš ir patreiz ir bez kavējumiem, bet vēsture rāda, ka viņam visu laiku ir kaut kādas problēmas ar naudas pulsumu, tad tas risks, ka arī nākamajam kredītam viņš nesamaksās, ir vairākas reizes lielāks nekā kādam, kuram ir pilnīgi tīra kredītvēsture. Un te arī parādās atbildi, kas ir tā likme, kas ir nāk papildus Euriboram, klausītājiem izskaidrojot, tas ir tas klienta risks pēc būtības. Varbūtība, ka netiks atmaksāts, plus vēl citi rādītāji, protams, kas ir iekļauts šajā pievienotajā daļā, tad bet klienta risks ir viens no galvenajiem elementiem. Pat viņiem abiem diviem ir identiski ienākumi. Jā, viens ar savām finansēm tiek galā daudz sliktāk nekā otrs. Jā, un tas papildus. Bet ja mēs nestamies uz šo negatīvo elementu, bet piemēram, līdzīgi ar jumsim, jaunajiem šoferiem, saka, man tagad ir kādā jau piektā vai sastā mašīna bijusi, nav bijis avārija, tu tā bonus malas klase ir labāka, vai ir tā, ka to vai var tikt pie laba kredītreitinga neņemot kredītus. Jumsim, cilvēki saka, nu es ar 25 vai 30 man vajadzēs tu ģimenei dzīvokli, un tad es arī pie tās bankas iešu, līdz tam man nevienu kredītu nevajag, un es viņus principiāli neņemšu. Tad tur ir kaut kāda atšķirība šajās divās? Nē, šeit ieteikums būtu tomēr šo te kredītu paņemt, jā, jo tas ir nu, kā ar tiesībām, jā, paņemot pirmo kredītu. Tā var būt kredīta līnija, kredīta karta. To, kas neliels kaut vai ne, neliels, neņemot lieku risku, ko nevajag. Kur jūs to kredīta kartu pat varat neizmantot, jā, bet tas parāda, ka jūs varat uzņemties saistības un tiekat ar viņām galā. Tātad jūs braucat un jums nav avārija. Ja jums nav kredītu vispār, nav skaidrs, vai jums ir tiesības. Jā, tas izklausās varbūt nedaudz jocīgi, mēs tagad mudaram aizņemties, bet jā, šis ir no vairākiem arī tādiem arī podcastiem Amerikā, ko es arī laikam klausījos par to, kā izveidot savu kredītu vēsturi tā, lai noteiktos dzīves brīdī, kad to kredītu vajadzēs visvairāk, viņš te būtu lieliska. Jā. Bet tie varbūt arī dažādi kredītiski pakalpojumi, ne tikai klasisks kredīts, protams, lai tu parādi, kā tu vispār menedžē savas finanses. Nu, kad tu kaut kādus pakalpojumus savā dzīvēs izmantojies, nevis dzīvojies mežā, vai ne? Jā. Nē, un atkal mēs atgriežamies pie, ir meli, ir liela meli, un tad ir statistika. un tā statistika rāda, ka cilvēkiem, kam ir kredītkartes, tie cilvēki, ka šīs kredītkartes izmanto, bet viņi neizmanto visu limitu, viņi izmanto tur līdz 50, 60, 70%. Un tad ir otra cilvēka grupa, kas paņem kredīt līniju vai kredīt karti un uzreiz pa maksimumam līdz 100 visu limitu izņem. Un tā tas limits līdz 100 tur arī stāv mēnesi pēc mēneša, pēc mēneša. Un starp šiem tad diviem cilvēkiem visas pārējās lietas pilnīgi vienādas atšķirība, ka viens nesamaksās ir 5 reizes lielāka nekā atšķirība, ka tas, kurš dažreiz izmanto tur daļu no kredīta limita. Atkal tā ir tāda interesanta mācība, bet tas ir tas, ko rāda mūsu skaitļi tieši par Latvijas iedzīvotājiem. Jā, ka kredītkarte, kādreiz arī saka, kredītkarte vajag izmantot tajā takošajā mēnesī, samaksāt līdz brīdim, kad sākās procenti, un naudu, kuru jūs būtu varējuši paši savu terēt, turēt krājkontā uz procentiem. Ne? Un tas viennozīmīgi uzlabos jūsu kredītreitingu. Jā, un jums nekad nebūs parādījusi sistemātiski šo ievērosīt.
Jā, paldies. Šis, man liekas, bija tāds, varētu būt arī daudziem cilvēkiem pārdomām, kā viņiem nedarīt, kas saka, pirmajā dienā, kad tu saņem kredītkarte neaiziet uz bankomātu, neaiziet viņu pilnībā, jo, jā. Nu jā, man jau tā nauda ir, lai man labāk ir kabatā, vai ne? Tā nav noteikti labākā praksa. 2008. Gada problemātika, viņa joprojām tajos vēsturēs ir redzama, nu tā kaut cik. Ar vienu mazāk. No šiem te manis nosauktajiem 160 tūkstošu parādniekiem tikai 7 tūkstošiem ir hipotekārie kredīti. Pie tie, kas nav atdot 8. Gada, ja? Nē, vispār. Turpat pat tā skaitā tie varētu būt arī 8. Gadā, bet no šiem te 7 tūkstošiem tikai 3 tūkstoši viņas kavē. Nu, tā kā, skaties, mums ir 160 tūkstoši parādnieku un tikai 3 tūkstošiem ir kavēti hipotekārie kredīti. Nu, tā kā tā problēma ir pārvarēta. Vairāk drīzāk ir patēriņa aizdevuma, vai nekas varētu dominēt? Lielākā daļa no šiem te parādniekiem tie ir patēriņi, komunālajie parādi. Kā ar komunālajiem parādiem, kā varbūt tev ir kaut kāds, varbūt tu zini to aptuveni, to skaitli, kā izskatās mums tā bilde? Nē, nu šeit atkal, kā jebkura statistika, jebkura vidējā temperatūra slimnīcā, lūdzu, vērtējiet kritiski. Nu, ja mēs skatāmies, tā tad atkal kopējie skaitļi ir 100 tūkstoši privāti personām ir komunālie parādi. Komunālo parādu kopējā summa sastāda, tad viņi svārstās sezonāli, viņi 150 miljoniem eiro. Vai tas ir daudz vai maz, atkal ir atkarīgs no katras ģimenes individuālā stāvokļa. No ienākumiem, ja vienam 100 eiro ir maz, otram tā ir milzīga summa. Jā, es atceros, ka man kādreiz arī tev bija lūdzis gatavot kaut kādu statistiku, un kas man no komunālajiem palicis atmiņā ir, ka pārsvarā kavēja vai nu vienu vai virs 7 rēķiniem, tā kā vislielākās tas tā diferences, un tie kavētāji nemaz nebija pensionāri, es atceros, ka tiem vecuma grupas lielākā, ka tur bija tāda, tas, kas ir tieši tajā spēka gados, tev kavētāji. Nu, tās ir tādas šūpoles, nu, kuras tiek viņas, lai kredītlīnija, jā. Viņi tiek izmantoti ziemā un atmaksāti vasarā, bet tās šūpoles, viņas ar katru gadu, viņas iešūpojās ar vien vairāk un vairāk. Nu, tas kārdinājums, ja iebraukt overdraftā, ja, vai paņemt ar vien lielāku komunālo kredītu ziemā, paliek arvien lielāks un lielāks, tīpaši pie esošiem inflācijas rādītājiem, to nauda ir vajadzīga citām lietām. Un no, tas ir tāds bīstams precedents, ja ar to necīnās, ja šie te dati paliek nezināmi, ja, tad tādēļ es aicinu komunālo pakalpojumu sniedzējus nākt pie mums un šo te informāciju iekļaut kredītvēsturēs, jo tās šūpoles viņas ar katru gadu savādāk kļūst arvien lielāks un lielāks, un šis parāda apjoms nekur nepazūd, un pienāk brīdis, kad parādnieks vasaras laikā vairāk nav spējīgs nokārtot to, ko viņš ir sakrājis ziemā. Jā, šis jau ir tas, kas rada nevis kaut kāds zaudējums kredītdevējiem, kuri var to rēķināt likmē vai ne, kā potenciāli varbūtība, kas būs tie zaudējumi. Komunālo pakalpojumu sniedzējiem ir grūtāk to tā ierēķināt kaut ko pa virsu, lai sāktu zaudējums. Jā, no. Tur daudz rūpīgāk jādomā, kā vai tādu māju pārvaldīšanā ņemt vispār un tam līdzīgi. Jā. Runājot par parādnieku profili, mēs par skaitļiem un vidējām temperatūrām vidējās slimnīcās, galvenais, ka tur vispār ir temperatūra, vai ne? Kas varbūt vēl tāds novērojumi, kas ir mainā, kāds ir tas mūsu parādnieka profils, pirmsim, kontekstā ar nodokļiem, uzturlīdzekļiem arī un kredītu parādiem, vai kaut kas vēl tāds, kas tev tavā ieskatā liekas būtu interesants apspriešanas vērts? Nu, tas, ko mēs redzam, ir
ir loģiski, ka no, lielākais apjoms no šiem te parādniekiem vai cilvēkiem, kas nespēja nokārtot savus kredītu saistības, tur ir 150 eiro ilgāk pa 60 dienām, tie ir gados jauni cilvēki. Bet, nu, un, ja mēs sadalam šos te manis pieminētos 160 tūkstošus pa vecumiem, tad no 20 līdz 30 gadiem ir 31%, no 30 līdz 40 ir 28, tad no 40 līdz 50 ir 21, un tad 50-60 jau ir 13, un virs 60 ir 8. Tātad, nu, tad lejupslīdoša līkne, jā, ar, jo jaunāks ir cilvēks. Jā. Jo aktīvāks, varbūt nesaprātīgāks, vai risku gribošāks. Jo grūtāk viņam ir ar savu finanšu pārvaldību. Tā kā, nu, nu tas nekāda Amerika mums neatklāja. Jā, tas kas ir, protams, pārsteidzoši, ir šis te mans pieminētais, jā, ka ļoti mazai daļai no šiem te ir hipotekārie kredīti, un mazākā puse no tiem, kam ir šie te hipotekārie kredīti, tātad tikai 3000 ir problēmas ar hipotekāro kredītu atmaksu. Tātad, jā, viņiem ir problēmas, bet pat tiem, kuriem ir hipoteka, viņi tiek ar hipotekāriem maksājumiem galā, un viņiem nav risks pazaudēt mājokli. Ja es skatās vēl no 140 tūkstošu kopējā hipotekāro kredītņēmēju, vispār skaitiet, tas ir tas, viens komāts vai jā. Kaut kas tāds, vai ne? Un atkal, ja mēs uz šiem tas no 160 tūkstošiem paraugamies vēsturiski, tad viņš pat ir, salīdzinot ar 20. Gadu, šī te proporcija ir uzlabojusies. 20. Gadā nemaksātāji bija pat 5 līdz 8% vairāk nekā viņi ir patreiz. Faktiski sakot, ka Eribor lēciens, tādu lēcienu ciparos, ciparos nav parādījis. Ciparos mēs to neredzam. Nē. Tas jā, nozīmē, ka laikam Covid iekrājuma, ne? Kas varēja varbūt mīkstināt to? Nē, nu, tas ir varbūt pārsteidzoši, tas neiet kopā ar politiķu priekšvēlēšanu runām, bet, nu, diemžēl statistika ir tāda, Vai par laimi. Jā, ir diezgan tā rāda pretējo, jā, ka situācija patiesībā uzlabojās. Un kāpēc? Nu, tur jau ir ekonomistiem jājautā. Tik tālu par fiziskām personām, bet noteikti, ka kredīta informācijas birojas varētu būt taču noderīgs arī uzņēmumu, biznesu to biznesu attiecībās, jo darījuma attiecības nav tikai starp uzņēmumu un fiziskām personām. Jā. Kam pārdod man savu produktu, kāpēc man tas būtu svarīgi kā uzņēmumam, ko es iegūstu, kādas atspār citu uzņēmumu, ko citādāk varbūt es nevarētu tikai pēc godīgā mana sadarījies partnera acīm nolasīt. Nu, attiecībās ar uzņēmumiem un uzņēmumu kredīta risku, nu, tur paņem jebkuru mācību grāmatu, tur Ir galvenie kritērija ir vien un tie paši. Jā, tā ir peļņa, likviditāte, jā, cik uzņēmumam ir likvido līdzekļu, lai varētu spēt nokārtot savas saistības pret piegādātājiem. Būtu labi, ja būtu vismaz tur 3 mēnešiem likvido līdzekļu pietiekamību. Un pašu kapitāls, tas, viņš daudz tiek pieminēts kā mantra, bet nu, pašu kapitāls grāmatvežiem ir skaidrs iedziens. Jā, tas ir tad, kad tavas saistības pārsniedz to, kas tev ir. Tātad pat visi tavi debitori un visi tavi krājumi un visi tavi nauda, tev ir negatīvs pašu kapitāls, ar to nepietiek, lai norēķinātos ar tajiem kreditoriem. Jā. Kas tad ir Latvijā ļoti daudz uzņēmumiem, milzīgam skaitam uzņēmumiem ir negatīvs pašu kapitāls? Nu, un nevis objektīva apstākļa dēļ, ka tur varbūt kaut kāds viens gads sagadījies, bet ne, diezgan tas ir vēsturiski. Tas ir vēsturiski izveidojies, tie ir nu, jauni uzņēmumi. Ja mēs paskatāmies uz atkal uz statistiku, kaut kur man bija, ja mēs tāds vērā ņemams uzņēmums, nu, kas ir uzņēmums apgrozījums uz 50 tūkstošiem, un viņam ir peļņa.
Un tagad uzmanība, cik procentiem no šāda uzņēmuma ir negatīvs pašu kapitāls. Katram piektajam. Tādēļ, ka kaut kad savas darbības sākumā viņiem ar šo te sākotnējo akciju vai pamatkapitālu, dibināšanas kapitālu nepietika, un viņi aizņēmās, parasti aizņemās no saviem īpašniekiem. Nu, un šis te parāds šim te īpašniekam sēž joprojām bilancē. Nu, un šādam uzņēmumam neviens kredītdevējs naudu nedos, jo, ja tu esi saviem īpašniekiem, parādā vairāk nekā tev ir mantas, saviem piegādātājiem īpašniekiem, bankas, nu, tad visu naudu, ko tu saņemsi no bankas, tu uzreiz atdosi vai nu darbiniekiem, vai piegādātājiem, vai īpašniekiem. Nu, varbūt otrādā kārtībā. Jā, drīzāk otrādāk, jā. Bet, ja skatās, tas nozīmē, ka faktiski, bet ir gan uzņēmumi vispārējā dati, ko jūs, no kuriem rēķinat kaut kādus rādītājus, bet noteikti arī kredīta saistības. Tie ir tradicionāli, jā, tradicionāli visi izmanto uzņēmu gada pārskats, bet uzņēmu gada pārskatiem ir viens milzīgs mīnus, viņi ir gada, viņi tiek ražoti reizi gadā. Ar lielu laiku nopietni. Ar tur 6 līdz 8 mēneši pēc fiskālā gada beigām, kad nu, tas finansu gads katram uzņēmumam beidzās, jā, pārsvarā visiem beidzās 31. decembrī, tad tu kā uzņēmuma sadarbības partners uzzini par to, kā tam uzņēmumam iet dotajā brīdī. Tā, 6 mēnešus pēc notikuma, un arī tā informācija ir 6 mēnešus veca. Jā, tu, un šeit nākam mēs iekšā ar savu kredītu vēsturi. Tātad pie mums tiek fiksēti arī maksājumu kavējumi, ko uzņēmumi kavē uzņēmumiem. Un apskatoties šos te maksājumu kavējumus, ja tu redzi vai papildus tātad tam, ko rāda finanšu pārskati, kas ir tātad uzņēmumam gāja labi pagājušajā gadā, ja, bet kā viņam iet tagad, vai viņš tā kā joprojām visiem maksā laikā. Un šo informāciju var ieraudzīt pie mums. Un noteikti ir vēl viens ieteikums klausītājiem, svītiņa skatītājiem, ir vēl viena iespēja, kura pierakstīties. Uzņēmumi pēkšņi ar labiem gada pārskatiem mēdz vienkāršot likvidēties. Un uzņēmuma reģistrā ir pakalpojums, kas pierakstīt, ka uzņēmumam šāda liksta sāk gadīties. Jo jūs nokavēsiet tos termiņus un ļoti īsi, jūsu nauda un jūs arī uzsāktās parādu piedziņas vai tiesvedības var arī izčākstēt. Tādēļ, ja pie šī ir jāpierakstās, var notiek daži strauji notikumi, tā teikt. Bet vai uzņēmu attiecību gadījumā var arī izvērtēt teorētiski, nu, piemēram, kāds kreditē atlikto maksājumu, viņš var uzzināt, nu, tad ir uzņēmums, kas kreditē cits uzņēmums ar atliktā maksājuma principu, viņš var uzzināt teorētiski arī, ko šis uzņēmums ir parādā bankām, jo tas līdz šim kaut kā tā, tur varētu būt bijuši grūtības ar šo informāciju. Līdz šim bija grūtības, jā, bija liegums kredīti iestāžu likumā, un pagājušajā gadā šogad, tad ir stājušies, pagājušajā gadā stājās grozījumi, šogad viņi tika vēl pielaboti, kas šo informāciju tagad padara pieejamu arī nefinanšu sektoru uzņēmumiem, spēlētājiem, kas vēlas ieraudzīt, vai sadarbības partneri kavē ne tikai citiem sadarbības partneriem, bet arī bankām, to ir iespējams tādu izdarīt. Gan aktīvās, gan parādi, vai ne, saistības? Jā, jā, okay, jā. Tas varētu jā. Būt vērtīgi, jo tas arī riska cenu, vai ne, ietekmē būtiski? Tas ietekmē riska cenu, un uzņēmē darbības vīdi vispār. Nu, uzņēmē darbības vīdi ar šo kļūst vēl mazliet caurspīdīgāk un noslēpt savus problēmas, kļūst vēl mazliet grūtāk. Ja, un tas nozīmē, ka uzņēmumiem, kas vēlas veikt saviem piegādātājiem priekšapmaksu par kaut ko, vai kas vēlas atdot tur lielu produkcijas apjomu saviem izplatītājiem, viņiem ir iespēja tomēr vēl mazliet precīzāk fiksēt vidējo temperatūru. Jā. Cenāk arī gan pēc jūsu datiem, gan arī pēc arī vide uzņēmuma reitinga, kurš gan tur vienmēr nians, bet jebkurā gadījumā ir šobrīd kļūst aizvien vairāk datu avotu, vai neko izmantot. Jā, ne, nu, mūsu atkal šeit ir viss, nianses ir svarīgas.
Vid ratings prognozē to, vai tu nomaksāsi nodokļus vidam. Jā, viņš nav būvēts uz datiem, vai tu maksāsi saviem piegādātājiem. Okay. Jā, savukārt, KIB ratings ir būvēts uz to, vai tu nomaksāsi saviem piegādātājiem, principā, kāda ir varbūtība. Jā, abi ir svarīgi, jo faktiski... Abi ir svarīgi, jā, viens, tātad, ja tu nemaksā vidam, jā, tad tas ir pirmā indikācija, ja, kad kaut kad tu nemaksās arī visiem pārējiem, bet nu, šeit ir jāņem vērā, ka uzņēmumi ir tīpaši Covid laikā izmantoja vidi kā vēl vienu finansējumu avotu. Nu, tā bija tur nosacīta valsts banka krājkasīte, ja, kurā var aizņemties, vienoties par parādu atmaksu un tādā veidā pārvarēt savas likviditātes grūtības. Kā tā korelācija nav 100%, cik cieši viņi ir, to vēsturi rādīs, bet tad mūsu reitings parāda konkrēti, kāda ir varbūtība, ka tu ar saviem piegādātājiem nevarēs norēķināties. Paldies. Tāds pēdējais jautājums tev, atgriežoties pie fiziskām personām, mēs jau mazliet varbūt tā netieši pieskarāmies krāpnieciskiem gadījumiem. Gadās, ka uz mana vārda paņēma svešu personu kredītu. Tur ir dzirdēts krāpniecības kā schēmas, kā tas notiek. Tad no tevis sapratu, ka būtu pareizi, ka tajā gadījumā ne tikai iebilst arī kredīt devējiem, sakot, un sēt visu informāciju arī attiecīgajiem iestādēm, bet visticamāk arī kredīt informācijas birojā viņam būtu jālūdz pievienot pašam individuāli, vai to izdarīs pats kredīt devējs kaut kādu iebildumu, ka tur ir kaut kāda tiesvedība vai strīds? Ne, vislabāk ir, ja to izdara pati persona, jo atkal šeit nāk klāt talkā normatīvi akti. Persona var vienkārši iebilst, vai arī ja viņas iesniegums ir policijā un policija šo lietu izmeklē, tad ir otra pazīme, ko mums likums liek pievienot, tātad, kad par šo parādu ir nevis vienkārši strīds, bet tas strīds ir tiesā. Jā, un tas nozīmē, ka persona ir spērusi nevis vienu soli, bet jau divus, jā, pasakot, ka šis ir nepamatota prasība. Jā, un tas atkal tam potenciāliem kredīt devējiem ļauj labāk saprast patieso situāciju, ja persona iet un saka, ka es nebiju. Un viņi visticamāk arī tad ļoti iespējams arī nemaksā tajā laikā, bet tas laikam ir vienošanās ar kredīta devējus pieņem, jā, kā tas katrā gadījumā tiek risināts. Jā, tas tāds arī vērtīgs padoms, nevis vienkārši pēc tam brīnamies, ka mums cits kredīta devējs neizsniedz kredītu, tikai tāpēc vien, ka mēs ejot uz policiju vai uz tiesu, mēs tomēr neesam painformējuši kredīta informācijas biroju par to, nu, ka... Šita pazīme par to, kad kredīts tiek apstrīdēts, ja, un vēl labāk, ja par to notiek tiesvedība, viņi ir svarīgi, to ir vērts izmantot. Arī savu interesu aizsardzībai tas ir. Vēl pašā noslēgumā es baidos, lai kāds nesajauc kredīta reģistrs un kredīta informācijas birojas. Tas ir tagad brālīts un māsiņa, vai tie tomēr nav radinieki? Mums ir dažādas funkcijas. Šeit ir jāsaprot, ka Latvijas banka uzrauga finanšu sektoru, un tas nosaka arī viņu datu avotus. Tātad kredītu reģistrā ir informācija no uzņēmumiem, kas ir bankas, krājaizdev sabiedrības, apdrošināšanas sabiedrības. Un banku meitas, laikam arī. Jo, nu, un banku meitas uzņēmumu. Jā, jo tas ir tas, ar ko mēs saprotam finanšu sektoru. Tā ir Latvijas banka atbildība. Latvijas bankas atbildība, viņi uzrauga, viņi vāc no šiem uzņēmumiem ne tikai kredīta datus, bet arī dažādus citādus datus, kas ir nepieciešami uzraudzībai. Latvijas banka nepārauga komunālo pakalpojumu sniedzēju, tam ir sabiedrisko pakalpojumu uzraudzības komisija. Jā, viņi nepārauga nebanka kredīta devējus, jo tur nav noguldītāji, to dara patērētāja tiesība aizsardzības centrs. Jā, tādēļ mēs vācam informāciju gan no komunālo pakalpojumu sniedzējiem, gan no nebanku kreditētājiem. Latvijas banka vāc tikai no tā, kas tur normatīvo aktu izpratnē, viņa izpratnē ir finanšu sektors, tas, kas var apdraudēt Latvijas finanšu sektoru stabilitāti. Apdrošinātāji, bankas,
Jā, banku meitas krājas dev sabiedrības. Tu domāji, ka tikai paslīgties kredītu reģistrā varētu būt nepietiekami. Tie, kuri Jā. Drīkst, nu, izmanot pati persona, jo dalībnieku skaits un parādu vēsturu datubāzes, tas ir ne, jo detaļās, tas ir laikam vēl kaut kas cits, vai ne? Jā. Tas ir parādu atguvēju uzturēts kaut kādi saraksti, kas Bet ir pie viņiem. Ar Latvijas banku un kredītu birojiem ir jāsaprot, ka mērķi ir dažādi. Viens ir šī informācija primāri tiek vākta finanšu sektoru uzraudzībai un kredītu reģistrs, tas ir tā kā tāds blakus produkts. Sanāk, mēs vācam tikai kredītspējas vērtēšanai no visu nozaru uzņēmumiem. Tas ir... Un vēl pēdējais. Jums laikam ir laiks būs tūlīt cauri, mēs esam ļoti saturīgi saruna. Jautājums ārvalstu kredītu vēsture jau tā vienkārši pie jums neienāk, vai ne? Personas kredītu vēsture ārvalstīs. Nē, pagaidām. Tas, ko mēs redzam, interese ir ļoti maza. Teiksim, pat tagad Ukrainas krīzes kontekstā mums ir tiešsaistes savienojums ar Ukrainas kredītu biroju. Un tas ir interesanti, jā. Un neskatoties uz to, ka Latvijā ir 20 tūkstoši plus Ukraiņu iedzīvotāju, interesi par šo servisu joprojām ir ļoti maza. No, gan neskatoties atkal uz to, ka šī informācija ir pieejam ne tikai bankām, bet arī jebkuram komunālo pakalpojumu uzņēmumam, kurš vēlas stāties līgumiskās attiecībās ar Ukraiņu pilsoņiem. Pat šajā gadījumā mēs redzam, ka interesi ir minimāli. Tas ir interesanti. Noteikti būs arī valsts iesātiem, ko panalizēt, ko tas liecina par, par integrēšanos sabiedrībā un spēju piedalīties ekonomiskajā apritē viscamāk. Paldies tev, Jāni, par dalību. Mēs aizrunājāmies nedaudz ilgākā parasti, bet tēma bija interesanta kredīta vēsture, jo tas ir tas vēsture ietekmē nākotni, vai ne? Un nākotnes lēma bez tās īsti neviespēja. Šis bija raidījums Finanšu nozares asociācijas veidotas podcasts Finanšu dialogs no biznesa centra Verde, Workland telpām. Paldies, Workland par telpām. Un tad šodien raidījums bija ar Jāni Timermani, kredītu koncerns biroja valdes priekšsēdētāju un es Medgars Pastars, Finanšu nozares asociācijas padomnieks. Paldies uz sadzirdēšanos citā reizē. Paldies, Tēngā.